Labas sadarbības pamatā ir veiksmīga komunikācija. Akcijas sabiedrības sadales tīkls pārstāvi Talsos tikās ar blakus novada pašvaldību pārstāvjiem, lai kopīgi apspriestu nākotnes plānus. Mēs esam šeit, šajā pusī ir agrāk viņi sauc par augstspriegumu tīkliem. Ir bijuši gadījumi, kad nesen atjaunota ceļa segums tiek no jauna demontēts, lai tiktu pārveidotas vai uzlabotas elektrolīnijas vai kādi citi remontdarbi. Lai šādi gadījumi nenotiktu, ir nepieciešama laicīga un veiksmīga darbu plānošana starp pašvaldībām un uzņēmumiem. Tādēļ jau otro gadu Talsu novada pašvaldība tie, kas ir akcijas sabiedrības sadales tīkls, lai pārunātu nākamā gada un ilgtermiņa sadarbību. Pārunu mērķis galvenokārt bija iepazīties ar abu pušu plāniem, lai nebūtu neloģiski soļi, kā jau mēs bieži vien esam dzīvē redzējuši, kad ir izbūvēta elektrības stabi gājai vai gājai ielu vidū. Tāpat arī, ka iepriekšējā gadā pašvaldība nosveltē ielu un nākošā gadā šī iela tiek uzrakta, jo jāgulda kabels. Būtībā mums ir divi galvenie mēķi. Pirmais ir iepazīstināt ar mūsu uzņēmumu plānotajiem kapitāla ieguldījumiem jūsu novadā. Un otrs mērķis ir arī pastāstīt par mūsu piedāvāto jauno sadarbības kārtību, tieksim, iela rekonstrukcija gadījumos, ar mērķi, lai mūsu attīstības plāni būtu zināmi pašvaldībai, pašvaldība varētu viņus izmantot un tieksim, mums būtu lielākas iespējas saskaņot jūsu plānotos darbus ar mūsu darbiem, jo rezultātā mēs šos darbus varētu veikt izdevīgāk, un, teiksim, vienlaicīgi un faktiski sagādāt mazākas neērtības iedzīvotājiem un arī nonākt pie kopīgi izdevīgas šīs sadarbības ekonomiskā efekta. 2015. Gadā Talsu novadā tiek plānoti 7 objekti, kuros tiks veikta elektroenerģijas kvalitātes uzlabošana. Tie ir Īves, Laidzes, Laucienes, Virbu, Ģibuļu pagasti un Talsu un Stendes pilsēta. Lielākais no sadales tīkla darbiem plānojas blakus novados Roja Dundaga. Šajā varētu teikt, tā kā reģionā lielākais ir taisni pie Dundagas ir. Tur ir 20 kV vidējā sprieguma līnijas, tā kā modernizācija uz izolētiem vadiem, kas būtiski samazinās pārtraukums kaut kādā vējānā laikā, jo taisni šis ir, kā man kolēģi jau pieminēja, ir taisni tāds zaļākais apvids šajā galā, un tad ir daudz bojājumu, tad šī pārbūve rekonstrukcija šīs pārtraukums tad likvidēs principā. Lai iedzīvotāji saņemtu kvalitatīvu elektroenerģijas piegādi, akcijas sabiedrības sadales tīklam, sadarbojoties arī ar Talsu novada pašvaldību, ir jāveic nepieciešamie darbi. Šajā procesā appusējai komunikācijai ir liela nozīme, tādēļ šis temats bija pārunu laikā īpaši uzsverts. Kā mēs arī šodien minējām, tad izrunājām jau šīs lietas, tad mums ir svarīgs šis dialogs. Mums ir svarīgi, kad viņi dod mums informāciju, kur viņi taisās darīt un ko darīt. Un savukārt, tad mēs arī gada beigās, kad mēs pilnīgi noteikti zinām, kuri nākamā gada apstiprinātie projekti investīcija, tad mēs tad informējam arī pašvaldību. Šodien pašvaldības pārstāvi teica, ka noteikti, ja nebūtu sadales tīkls ar saviem investīciju projektiem, tad viņi ļoti daudzās vietās nebūtu šobrīd jau nomainījuši apgaismojumu balstis, jo vienkārši viņiem tas nebija plānots, bet viņi izskatīja savas iespējas un realizēja šo projektu arī. Es gribētu piebilst, ka pēdējo 3 gadu laikā šī sadarbība mums ir ļoti uzlabojusies. Mēs saskaņojam savas darbības, kā arī minēja pārstāvs no sadales tīkliem, ka pagājušā gadā mūsu pusē nav neviens arī bijis pārāvums remontdarba veikšanā. Tā kā es domāju, mums tā sadarbība ir ļoti laba un mums arī jāturpina. Mēs arī to darīsim, kā saka. Kristīna Frēmane, Ģirds Grenevics, Talsu televīzija.